Jānis pēc svētkiem bija palicis bez kapeikas pie dvēseles. Bija gan dāvanas pirktas, gan šampanietis jaunā gada sagaidīšanai. Kādu laiku no svētku labumiem varēja pārtikt, bet tagad vēders atkal sāk rūkt. Arī darbā nekas nebija mainījies. Jānis strādāja uz pusslodzi. Mazais Velniņš uz Jāņa pleca atkal sāka dīdīties, un viņš devās pie savas bijušās draudzenes Skaidrītes, skatīties, vai nevar no viņas kādu latu izdīgt. Taču nevelti abi bija izšķīrušies, pēc pāris vārdiem abi saplēsās, ka spalvas gāja pa gaisu. Skaidrīte diedelniekam novicināja gar degunu 20 latnieku, taču Jānis veikli ieķērās naudā un noplēsa pusi banknotes. Jānim palīdzēt gribošā kaimiņu meitene Anna pastāstīja, ka bojātu naudu var apmainīt latu bankā un steidza tur. Uz banku raudādama devās arī Skaidrīte. Sapratuši, ka banknote viena, bankas eksperti izsauca policiju. Izmeklētāji atšķitināja, ka melo Jānis. Un Skaidrīte tika pie jaunas banknotes, bet Jānim piesprieda piespiedu darbus, tīrīt sniegu ap banku.